uz Jāzepa Vīto Latvijas Mūzikas akadēmijas skatuves skan džess. Pašas akadēmijas, Rīgas Doma kora skolas un Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolas apvienotais Big Bands uzņēma divus pieredzējušus džezmeņus no ASV. Pianistu un trombonistu Kristoferu Līču un saksofonistu Darenu Petitu, kura komponētie skaņdarbi arī veido stundu garo programmu. Šo mūziku esmu komponējis pēdējo gadu laikā. Tā ir visai eklektiska. Afrobeats, funks, svings. Var teikt, tas ir savienojums no tā, ko dzīvē esmu klausījies, no kā esmu ietekmējies un kas ir manas mūzikas pamatā. Mūziķis pavadošajā Big Bandā visi ir studenti, taču viesus no ASV tas nemulsina. Tieši otrādi, viņi Rīgā ir ieradušies kā mācību spēki no Nebraskas Universitātes Omahā, kur apmaiņas programmā džezu studē arī divi jaunieši no Latvijas. Pieredzējušie mūziķi atzīst, ka šobrīd mūzicē ar talantīgiem, bet tikai topošajiem džezmeņiem. Lai radītu mākslu, tev vispirms ir jāsaprot, kā un kad izmantot radīšanas instrumentus, līdz brīdim, kad pievērt acis un teikt, lai top māksla. Tomēr šīs mūzikas autentiskai atskaņošanai ir nepieciešama dzīves pieredze, zaudējumi, mīlestība, prieks. Un tas viss izskanēs tavā mūzikā. Gandrīz katrā skaņdarbā pie skatuves rampas devās kāds no Big Banda mūziķiem. Un te arī koncerta klausītāji varēja pārliecināties, cik nu kurš no jauniešiem ir virtuozs, gan mūzicēšanas tehnikā, gan džeza izjūtā. Tas tomēr ir tāds personīgs konteksts, esot koncertā, nevis tikai vienam pašam sēžot, spēlējot klasītē, trenējoties. Tad koncertā ir iespējams izjūt arī visas emocijas, izdošanos, neizdošanos, būt kopā ar pieredzējušiem, mūziķiem un ar viņiem kopā spēlēt, un tā kā labāks pieredzes par to nav. Tā mūzikas akadēmijā izskanēja džeza diena. Tomēr tā bija prelūdija vērienīgam pasākumam, kas gaidāms šī gada jūnijā. Tad klubā M Darbnīca notiks mūzikas akadēmijas džeza katedras festivāls Džestivāls, kurā piedalīsies visi minētās katedras studenti. Jānis Lācis, Aivars Cānis, Latvijas televīzija.